Pastaigāju, Džiņ. Pastaigā, pastaigā. Esam gaisā. Ir kāds arī pieslēdzies? Divi ir. 13. Ātri augi. 13 ātri augi. Iedos ar šī dēli. Dēli? Dēli. Paldies. Nu, čau, kā iet? Jā, šodien mums ir veģetāriešu diena. Mēs cepsim šašliku. Un ne tikai gaļas, bet arī viena recepte būs veģetārām. Forši, cik mums ir pieslēgušies? Ir kāds ir, kas skatās? Mēs esam liederīgi. Super. Tātad, šodien mēs taisīsim šašliku. Mēs esam ar Arčī, mēs esam divatā. Čau, čau. Čau. O, viņš man pieskārā. Tātad, izējam cauri ēdienkartē un pēc tam izstāstam par to, kad konkurss būs, vai ne? Jā, aiziet. Tā, nu redz, kur būs dažādi šašliku recepts. 1, 2, 3, 4, 5. Veģetārais šašliks, kur mēs uzcepsim, iesālīsim un pēc tam taisīsim garšaugu pesto. Pareizi? Tieši tā. Pēc tam mums būs no lielopa ar sauso marināļu, tā varētu teikt. Jā, nu, raps, labiņas, masāžu marināde. Pēc tam mums būs vistas šķiņķīši ar visu kaulu jogurtā. Tātad divas kastītes jogurta, divi ķiploki, divi citroni, divas šļuks ar olīveļu, divi malieni ar piparu un divas šķipstiņas ar sāli. Divnieciņiem. Tad mums būs ļuļka no Jēramalta ar daudz zaļumiem, bišķiņi kausētu sviestu. Un mums būs šašlīks alē sovietīk. Tas nozīmē padomu laika šašliks klasiskais, kas ir mans mīļākais un vispār ideālākais. Kuram es arī uztaisīšu vienu receptu un parādīšu jums klasiskāko gruzīnijas šašliku. Tā kā sovietiku un gruzīnu divas variācijas. Kā tas notiks? Tas notiks tā, mēs tātad sataisīsim visu šašliku marinādes. Tad mēs sāksim dedzināt mēbeles, kurināsim uguns, kur un cepsim viņu. Joks tāds nebūs. Mēs tikai sataisīsim marinādus un pēc tam katrs brauksim uz savām mājām un tur viņu arī cepsim. Tāds laiks, tāda vara, tāda griba, kas nogalina. Tātad aiziet, sākam. Tikai mums vajag izstāstīt konkursu. Mums ir konkursu uzvarētājs. Vakardien mums bija diena. Ko mēs darījām vakardien vispār? Ko mēs darījām? Ko mēs darījām vakardien? Ā, bija griķi. Ā, bija griķi, jā, Latvijas kultēdienas griķi. Un tur bija jautājums par to, kas ir smagāks kilograms kultūras, kilograms griķi vai kilograms ūdens. Un atbildēja pareizi mums Signe Reinsone. Tātad Signe Reinsone uzraksti uz Rimčika kontu un viņa tev iedos veselu šitādu te maisu. Pilnu ar pārtiku. Un maises vēl pie tam ir pārstrādātām pudelēm taisīts. Tā kā tu esi laimīgā un šodien arī mums ir konkurss un konkursa jautājums jāizdomā. Ar ko atšķiras gruzīnu šašliks no
padomju šašlika. Un tāda priekšā teikšanas mazā iezīmīte, tā ir šķīdra viela. Pēc kuras smaržo jau visu šī zāle. Edža? Parādi Edža. Edža zina. Edža zina. Jo viņš šeit, viņš... Konkursā var piedalīties ļoti vienkārši. Ir trīs lietas jāizdara. Trīs lietas jums skapītī stāv. Tātad trīs lietas, kad jums skapītī stāv, ir eļa, papīra, pipars un kaut kas tāds. Vienmēr cikot, jums ir jāpiespiež laika. Jums ir jāpadalās ar šo saiti, ja jums tas viss interesē, ja jums ir gribas piedalīties tajā konkursā. Un jāatbild pareizi uz jautājumu, kur atbildes, starp citu, es izstāstīšu raidījumu gaitā. Nu, vai raidījumu, vai tiešraidis, kā to viss sauc. Nu tā, ko sākam, ja? Kaut ko sākam. Jo mums ir stunda laika, mums stundas laikā ir jāsamarinē un jāstājas šitas viss. Ko tu darīsi? Nu tāds novamts seji, ne? Pietupiet, es domāju, man ir gaļa vai... Sāc ar vegetāro, tad tev nebūs asiņēnas rokas. Aiziet, man vienmēr sākšu baklažānu. Es savukārt sākšu ar padomu laiku. Tā kā jūs pieslēdzaties Arčiem, Arčijs pastāstīs, kā tur viņš pareizi griež un ko viņš liks un kā viņš taisīs. Un es vienkārši sagriezīšu gaļu un pēc tam izstāstīšu par padomu laiku šo. Skatītāji jautājumu Arčiem. Droši, jā. Nu ko? Nolasīs. Man ir baklažāns violets, man ir baklažāns gaišāk violets, man ir paprika sarkanā, paprika dzeltenā, cukīnijas zaļš, sīpuls sarkans, vienā cekot es taisu krāsiņas, taisu Instagram fotogēnisko šašliku, ja? Tad, ja kāds grib laikus Instagramā, tad šis šašliks jums jātaisa nevis tas. Bet vispār būtiski ir tas, ka ņemam vienkārši dārziņas, kuras patīk. ņemam dārziņas, kuras jūs paši gribat. Un būtiskākais ir, kā viņus griezt. Un es sākšu ar baklažānu pirmām kārtām tāpēc, ka viņu man vajadzētu iesālīt. Jeb atstāt zem sāls vismaz pusstundu. Pirms es viņu lieku tātad cepties, ko es nedarīšu gan šodien. Bet, jā, baklažānu mēs liekam sālī. Mēs arī visus pārējos dārziņus liksim tādā nelielā marinādē, kas būs arī sāls, pipari, man te ir rozmarīns, timijāns un nedaudz olīveļa. Kāpēc tu tieši tā dari? Lūdzu, pastāsti. Kāpēc tu viņus visus nesamarinē, tur nezinu kā, un tad baigi ilgi negaidi? Jā, nu, pirmkārt mums mainīsies tekstūra baklažānam. Tas ir viens. Otra lieta ir tas, ka baklažānam noņem sīvumu. Ja mēs viņu cepsim uzreiz tādu zaļu, kāds viņš ir, viņš būs diezgan sīvs un diezgan neēdams, kas ir diezgan būtiski. Vēl viena lieta, īstenībā, es arī sālīšu sēnes, atstāšu vienkārši zem sāls. Sēnes man bišķi izdalīs tātad šķidrumu un viņas paliks iekšā tādas sulīgas. Tas nozīmē, ka tad, kad es viņus liks cepties, viņas man apcepsies un iekšpusē būs tādas foršas sulīgas. Man liekas, pāris cilvēkiem es esmu šo stāstījis, tad viņi atcerās un viņi šo recepti izmanto diezgan bieži. Lūk. Tev, bet... tev ir divi veidi baklažādi. Jā. Pastāsti, kas ir tie otrie, man liekas, ka skatītāji, un es arī nezinu. Garos neviens nav redzējis. Tie garie neviens, jā, šitāds te violētais, jā. Japānas, vai ne? Jā, tie ir Japāna baklažāni. Viņiem ir īstenībā dažādas šķirnes. Baklažāni mēdz arī būt albiņu baklažāni. Baklažāni mēdz būt arī super maziņi, tik lieli, kā Arčijs tagad griež tādu. Viņi mēdz būt arī dabā. Es esmu redzējis arī super mēlnus baklažānus, pāraugušus baklažānus, tikpat liels kā Arčī galva. Baklažāni nav tikai viena tipa, kādas jūs tos redzat visu laiku lielveikalā. Redzat, lielveikalā tagad ir arī vēl viena baida baklažāna parādījušies. Šos noteikti nevajadzētu taisīt nu, baklažāna ikros vai pārcept viņus. Viņi ir super delikāti un tieši uz iesmu mocot virsū. Šādi te viņi jums būs daudzreiz garšīgāki. Vai arī, teiksim, sagriež mazās šeibiņās tādās, uz paniņas apsautie, pirms tam apsālot. Pēc tam uztais augstu mērķi pāri pa virsu un nu, princips nemainās, apsālīt tāpat vajag. Jā. Jo baklažānam ir divi varianti. Vai nu jūs paņemat viņus rītīgi sagrilēt uz ātras temperatūras pirms tam sasālot, vai nu te pēc tam lēnā garā sutinot. Tātad, ko es daru pašlaik? Tu tur griez to, varat pārslēgties pie manis.
Tātad man ir cūgaļas kakla karbonāde. Šie ir kakla karbonātes gabali. Jūs redzējāt, kā es viņus griezu, es ņēmu to kakla karbonādu šādu un griezu šādu te, pēc tam uz pusīti un pēc tam es principā taisīju visus gandrīz vai vienādos kubos. Ja? Jo pēc tam, kad jūs liksiet viņus uz iesma, ir ļoti svarīgi nodarboties ar arhitektūru. Jo jums būs viens gabals lielāks, viens gabals mazāks, jums nāksies visu laiku griezt. Jā, redzat, sāls, arčīs, sālī, nežēlo vispār. Ja? Var, mierīgi, jo viņš īstenībā sasūts tik, cik vajag. Jūs viņu nepārsālīsiet, viņš būs garšīgs, par to nav jāuztraucās. Tātad, ko es gribēju teikt, mēs viņus samarinēsim, pēc tam es viņus likšu uz tā iesmu, un viņš man uz iesmu stāvēs un marinēsies. Pēc tam viņš man būs augstumā, tad es viņu ņemu augstu un lieku uz grilu, un viņš man ir sastīndis, tā kā piedodiet visi, tā kā līķis, ja? Ritīgi sastīndis, un tad viņu grilā jums viņš ir vienāds ar smuku glazūriņu. Lai jums viņš pēc tam cepot, jūs dabūt vēl garšu klāt, ļoti svarīga lieta, ir jāuztais 20% sāls ūdens, tas nozīmē, jums ir pudele, nu man ir šāda tehnika, vienalga kolas, minerāla ūdens, buržomī, buržomī starp citu labāk, jo tas taču gruzīna. 20% ielaid 20% vienkārši sāli iekšā, samet jeb kādus garšaugus, samais, sukrat, izdur caurumiņu un slatik pa virsu. Un tā jūs uztaisat sāls glazūru, noglazējat viņu, lodas sāls kristāliņu, tāpat kā jums uz apaviem ziemas laikā, zinu, sāls kristāliņu, tāpat veidojas viņi uz šašliku, sula viss paliek iekšā, apkārt glazūra un ir pilnīgi firmā. Tas ir par gruzīnu šašliku, bet es tagad taisu, kā lai saka, padomu laiku šašliku. Padomu laiku šašlikam ir ļoti svarīgi daudz sīpoli. Klasiski tas ir apmēram 1/3 daļa ar sīpoliem, nu tādā traukā, lai viņi aizņem. Un pārējais viss ir no tādām parastajām gaļām, un kur ir, tā kā saka, waterproof viss, noteikti izmantojiet kakla karbonādu. Ja tas ir lielveikalā, tad noteikti kakla karbonādu, jo viņi ir vissulīgākā. Un nebaidieties, neliekat, nepērkat lūdzu parasto karbonādu vai filēju. Jo taukums ir vajadzīgs, un kakla karbonādē viņš nav tik daudz, lai tas būtu pretīgs, un ja kādam no jūsu ģimenes locekļiem, jo ar draugiem jūs šoreiz šašliku kopā necepsiet, jo tas tagad ir bīstami, tātad jūsu draugiem, jūsu ģimenes locekļiem kādam negaršo taukums, jā, tur ir ļoti daudz arī liesie gabali. Kādam noteikti arī garšo taukums? Nu, piemēram, man un Arčiem. Pareiz, Arčī? Vai es atkal muldējos? Tu minēji, ka jā, arī tas taukums negaršo, viņš tāpat dos tam liesajam gabalam. Jā, un īstenībā bez tā taukuma, tā kā... ja tu viņu neredzi, tu nemaz nevar uztaisīt viņu garšību, jo taukviela ir tā, kas ir vajadzīga, kad viņš grilējās. Tātad, atsevišķu bļodu es paņēmu, jo es sagriežu to gaļu. Gaļu starp citu labākais, mēs tagad izlikām viņu, vienkārši nolikām, lai viņu te mums stāv. Lai mēs te ātrāk varētu tikt ar visu galā, bet vislabākais viņu ir turēt ledusskapī un tur viņu arī turēt. Tātad, man ir granātābols sula. Granātābols sula, granātābols kivī, ananās, etiķis, citrusaugi, sīpols. Ķiploks ir tās lietas, kas irdina gaļu. Tātad, man ir šeit divas lietas, kas irdina gaļu. Novārīt granātābols sula garšos starp citu tā kā... Zinu, es 81. Gadā esmu dzimis, mums bija tāds sīrupiņš, ko devu klapu dzert. Šis ir ļoti līdzīgs tam. Un starp citu ļoti, ļoti veselīgs. Etiķis. Parastais galda etiķis. Edžiņ? Es gribu redzēt, kā edžiņš izskatīsies. Jā, viņam garšo šitas šašons, kā mēs saucam. Jā, es pielēju to, nodozēsim viņu. Un tad, protams, sāls. Sāls arī iekšā uzreiz tajā... Sīpola un melnie pipari. Var arī likt vesels pipargraudus, bet es gribu, lai tie pipargraudus saiet man iekšā tur visur. Tāpēc es viņus uzberu šitiem te. Mazliet eļas, bet tiešām ļoti maz, nevajag viņu daudz, tikai lai viņš noglozējas. Jautājums, Mārķi. Jā, aiziet. Ko darīt, ja nav iesma? Ja nav iesma? Ir vēl viens variants. Ja nav iesma, noteikti vajadzētu nopirkt iesmu, jo nedzīvojiet bez iesmu lūdzu. Tas ir jūs vienkārši tik daudz. Grētai būtu ko teikt, jo šitos kokus jūs varat pirkt, cik jūs gribat. Kociņus var izmantot saucamos čopstikus, ko jums jūs sushi kādreiz esat pasūtījuši, jums viņus vienmēr ir devuši pa brīvu līdzi un jūs viņus neesat izmantojuši. Viņus vajag ielikt ūdenī, augstā ūdenī un izmērcēt, jo tad viņi nesadeg. Respektīvi, tev vajag iemest viņus, tad, kad tu sāc marinēt, iemet viņus iekšā, viņi īstenībā diezgan ātri uzsūc ūdeni un to var izdarīt. Tā, un tagad man ir masāža. Skatoties, Džek, man vajag no sīpoliem dabūt ārā sulu. Teiksim, mans draugs, man ir daudz draugi īstenībā, tādi, kas tiešām ir šašlika fanāti.
un arī kebabu fanāti. Man ir viens draugs, kurš cep kebabu, un ko viņš dara? Viņš vienkārši no sīpoliem izspiež ārā sulu ar sulspiedi. Un pēc tam samarināju. Jo sīpols reāli ir vislētākais gaļas irdinātājs veids. To pašu var izdarīt, teiksim, Āzijā to dara ar ananāsu vai kivī. Kaut kur to dara ar etiķiem. Bet, nu, tās ir tās gaļas irdināšanas metodes. O, Arčī, nu, ir? Iemieslēgušies. Jā, uz to pusi. Jauni skatītāji izstāstam, ka mums ir šīs dienas konkursa jaunais jautājums. Mums ir šīs dienas konkursa jaunais jautājums. Šodien mums ir konkurss. Tātad konkursā jūs varat piedalīties, ja jūs piespiežat laiku, nošārojat un atbildat pareizi uz jautājumu. Jautājums ir sekojošs. Kāds šķidrums padara, ja, kā es teicu, padara? Atšķirīgi. Ar kāds atšķirības padomju? Padomju un gruzīnu šašliku, un tā ir šķidra viela. Jā, tas ir viens vārds, kas jums jāatbild. Tātad dalieties ar tiešraides linku, rakstiet atbildi komentārā, un viens laimīgais laimēs balvu no Rimī. Jū, tātad, redzat, tas ir arī viss. Šādi te samarinējam visu. Un viss, Edžiņ. Ir, jā. Ir, Edžiņš laimīgs. Šito vajag labāk ielikt ledusskapī. Ieliksim ledusskapī, un pirmā marināda mums ir gatava, pēc tam mēs viņu sāksim likt uz iesmiem. Jo man vajag, lai viņš bišķiņē, kā jau es teicu, sastingst. Ja? Tā, ledusskapis. Mārtiņ, jā. Vai sodu var izmantot gaļai? Kāpēc? Tāds jautājums. Nav papildinājums. Marinādē. Kāda te valga? Tāds jautājums. Nē, nu, kāpēc tas jādara? Sodu var izmantot, lai mīkstinātu ūdeni. Teorētiski, ja tu gribi, lai ātrāk sasūcās marināda iekšā, jā, var likt sodu. Vai pēc tam būs baigi garšīgi, un vai tas tiešām baigi nostrādās? Nē, drīzāk nostrādās masēšana. Un otrs jautājums, vai cukuru nevajadzēja piešaut? Var piešaut cukuru, bet cūgaļa ir ļoti salda. Ja es taisītu no jēra, tad jā, es liktu visticamāk cukuru. Tā, nākošais, Džeka, ko es darīšu, es taisīšu vistas šķiņķus. Šitā ir tāda grieķu jeb vidusjūras metode. Man ir vistas šķiņķi. Tā, kur ir kaut kāda bļoda? Oh. Man ir vistas šķiņķi ar visu kaulu. Es viņus vienkārši salieku vienā bļodā. Un pēc tam, ko es daru, kā jau mēs minējām, lai viņi sāk atdzīvoties, mēs liekam virsū sāli. Grilējot sāli var izmantot daudzreiz vairāk un biežāk. Nu, kā tev tur iet mazais ar griešanu? Tur tikai smuki griez, jā? Smuki griež, jā. Nu, tas ir diezgan tev, būtiski. Kurša darba diena, ne? Smuki griez. Jā, griež priekšā Instagram. Jā, mēs priekšā Instagram vajag akurāti griezt. Galvenais, bet, atver Instagramā krāsu paleti, ir, lai nesajaukt. Tas viss ir būtiski, kāpēc es to daru. Jo... Nu, stāsti. Nu, lai es noticētu, izstāsti. Pirmkārt, tad tas baklažāns, jā? Viņš man atsalosies, kā viņam tur iet spēr. Viņš jau sāk atsaloties, redzi? Mm-hmm. Nu, lūk, viņš būs liels, salīdzinoši liels gabals, jā. Viņš vienkārši jau ir atsalojies. Bet viņš man izcepsies, nu, ņemot vairāk, ka viņš būs diezgan tāpat sulīgs. Viņš cepsies diezgan ilgi, salīdzinoši. Jā, tieši tā. Un tāpēc, ka viņš ir sulīgs, viņš man arī tik ātri neapdegs. Tad nākošā lieta cukīnī. Nu, viņš arī ir diezgan pilns ar ūdeni, bet viņš arī diezgan gaisīgs. Līdz ar to viņš ātri izcepsies. Jā. Ņemot vērā to, tad man viņš jāgriež lielākos gabalos. Viņš man sanāk gandrīz... Divreiz. Jā, lielāks. Reku, šeit ir pusīti, šeit ir aplīši. Nu, kāpēc es griezu, negriezu visu aplīšos, tāpēc, ka tas aplīts ir līdzīgs. Instagramā smukāks izskatīs. Nu, lūk, bet vajag līdzīgi lielam. Nu, lai viss izskatās vienādi. Jā, nākošais. Tu patīk Instagrams tik ļoti, ka tu gruzies uzjauktinies. Nē, tu vajag daudz lietas visādas video interesants. Ar tevi. Nopietnā. Nu, lūk, reku, paprika atkal. Paprika arī diezgan liela jāgriež, tāpēc, ka viņa arī ir diezgan sulīga, viņa diezgan ātri mums sacepās. Tad, ja mēs viņu griezīsim ļoti maziņu, viņa vienkārši sadegs un viņa tur vairs nebūs. Un ar kukurūzu, nu, tur īstenībā viņa jau ir vārīta, šitā ir gatavā, ko nopēr grillētu. Nu, tā, kad viņu vienkārši pieliekam klāt.
Tad nekas īpašs nav, viņa baigi neapdegs, tāpēc ka viņa ir mitra. Grūtākais gan būs vienkārši viņu uzmaukt uz iesma. Ko es nākošo griezīšu, man ir sīpols, sarkanais sīpols, un to es griezīšu lielos gabalos, bet likšu tikai pa vienai daivai, tātad pa vienai šķēlei, jo vienkārši tas sīpols būs pārāk intensīvs. Bet tajā pašā mirklī, ja es viņu sagriezīšu pārāk mazos gabaliņos, viņš satiks tieši tāpatās kā vispārējais. Jep, aiziet. Jep. Mārtiņ, jā. Tu jau mazliet ieminējies, bet skatītājs komentārs par šašlikiem un to cepšanu. Jūs esat autoritāte tautas daļai. Atgādiniet, kā ar tiem šašlikiem tikai ģimenes lokā, ne kompānijās. Nu jā, es jau to teicu. Jā, atgādināšana, zināšana. Atgādināšana, zināšana, šašliku. Šajā nedēļas nogalē, vismaz šajā nedēļas nogalē, drīkst cept tikai ģimenei. Ja? Man, diemžēl, ir diezgan liela ģimene, un mēs dzīvojam pašlaik piespiedu kārtā daudz kopā, tā kā man būs daudz jācep anyway, neizsprukšu no cepšanas. Tātad, es apliņēmu, paņēmu tos vistu šķiņus, uzbēru sāli, apmaisīju, man ir violētais sīpols, uzliekam pa virspusi, un man ir divi citroni. Citrons, starp citu, jā, viegli izspiest šādi te, sagriezt četrās daļās, nazim otra puse, uzspied virsū, otrai pusē, un tev viņš tā te bārmeņas spiež suliņas, ja? Un tev viņš smuki notek gar nazi, tā tu gandrīz maksimumu dabu ārā. Nav jāizmanto sulu spieda, jo sulu spieda pēc tam ir jāmazgā. Un kam tev patīk mazgāt traukus? Mārtiņ, ko vēl liek klāt marinādē, kad izmanto minerālu ūdeni? Minerālu ūdeni izmanto, principā viņi var izmantot, var neizmantot minerālu ūdeni. Boržomī viņi Gruzijā šad tad neizmanto, bet tas, ko es teicu, tās apslacīšanas metodoloģija, ko es arī uztaisīšu, starp citu, tā ir tā, kas ir obligāti vajadzīga, jo ar to tu var dabūt to glazūriņu foršo. Pieliekot minerālu ūdeni klāt, teiksim, šitam grieķu jogurta receptē arī var pielikt minerālu ūdeni klāt, un šit kā uzirdināt to visu un ātrāk ieiet iekšā. Bet, tā pa lielo runājot, tas blefs. Un gaumas jautājums. Nu, to var norakstīt uz gaumu, vai ne? Uz gaumu var norakstīt visu. Tā, man šeit ir citronēļa, citronu olīvēļa. Man viņi vienkārši gatavo, šitien gadījās, jums arī mājās var gadīties. O, rekur citronu olīvēļa. Tikpat labi es varēju paņemt vienkārši olīvēļu. Un šeit ir raudena, kautētā raudena jeb oregano, ja? Ai, vēl bišķīt. Vai ir atšķirīgas temperatūras, kā katru jūsu gatavoto veidu šašliku? Cept, jā. Jā, ir atšķirīgas temperatūras, un šeit, laikam, es jums neko nevarēšu paskaidrot, jo es cepu visu uz atklātas, nu, uz grilu, jā, kur nav ne gāze, ne elektrība, ne termometrs. Tas, laikam, galvenais princips, kas ir griez lielos gabalos un sāc ar diezgan ātru uguni. Tad, kad uguns ir nost, kad ogles ir nevis sarkanas, bet baltas no virspuses palikušas, tad sāc, un tad sāks tauki tecēt, tāpēc tie tauki ir vajadzīgi, jo viņi tekot paceļ temperatūru roglēm. Sāks dūmoties, un pēc tam tev ir tā pudela ar to sāli, un ar to tu višķiņ apslaki, un, protams, blakus tev ir aliņš, ar kuru tu var nodzēst ugunsgrēku, gan iekšā, gan iekšīgi, gan arī. Bet tas tā, it kā joks, bet starp citu, jā, nu, ar vīniņu vai ar aliņu ļoti labi, nu, kad tu uzslaki pa virspusi, nu, viss forši. Kur es sāli iebāzu? Arčī, nezini? Šeit. Ah! Piu, piu, piu. Tātad, es uztaisīšu to sāls ūdeni, kas ir tas, ko es esmu iemācījies Gruzīnijā, un kas ir tas, kas man liekas, kad ir obligāti vajadzīgs. Tā, un ko tu tur dari? Instagramu taisi? Instagramu bet, nē, es sagriezu sīpols un likšu arī klāt timiānu. Timiānu un rozmarīnu. Timiānu var likt, jā, vienmēr klāt rozmarīnu. Šajā gadījumā es lieku klāt, jo man viņš ir diezgan, nezinu, vai to var redzēt, bet viņš ir diezgan svaigs. Tātad mīksts, jā, un viņš nebūs pārāk intensīvs. Ja mēs pieliksim vienkārši to sakaltu, puskaltu šo tie rozmarīnu, tad nekas nenotiks. Nekas labs. Tad... Nu, viņš ātrāk sadegs vienkārši. Viņš sadegs un viņš, nu, adu, viņš būs rūkts vienkārši. Man liekas, nav jēgas. Jā, sāls piltuve.
Šī sāles piltuve ir no trauku mašīnas, kur liek sāli. Ļoti labi nodar šādai te pudelē. Redzi, cik es kreatīvs. Tātad man vajag 20% sāles šķidrumu. Ko tas nozīmē? Sadala pudeli 5 daļās un apmēram 1/5 daļu piepildi ar sāli. Tas ir... Vai tu vari iegūglēt, cik ir nāves jūrā sāļums? Redzi, mums ir googlētājs speciāls, kas arī ir atnācis. Tas īstenībā fotogrāfs. Bet var iegūglēt. Ja es nemaldos, kaut kas līdzīgs bija nāves jūrē. Nu, katrā ziņā tad, kad viss ir miris. Un šitas ir tas, no kā mēs dabūsim to glazūru ārā. Un tagad vienkārši skatieties, ja? Hopā, ūdenīts. Ielējam ūdeni, man ir garš augi. Ā, zini, ko es vēl varētu pielikt? Ko es vienkārši nevis varētu pielikt, bet es aizmiršu pielikt. Ķiploku. Pielējam līdz galam. Nu, ne līdz pašam. Lai višķiņa ir vieta. Un kārtīgi samaisam. Salt percentage is dead sea. Jā, nu 25. Jā, nu tas ir kaut kur pie 20% sāls. Mirst visa dzīvā radība. Redzat, es uzmaisu viņu. Un tad ir vecais labais triks. Ar nazi pa viduci. Viens. Un... Kristietības garā viss ir krustiņā jāiegriež. Bišķiņ iespiežam. Un pēc tam, ka jūs cepat, tad re, kur jums ir rasināmā pudele, kuru aizgāja ciet. Bišķiņ vairāk. Ja ir ogles. Ko? Ar karstu. Ja ir ogles ar karstu? Iesmeņa galiņa. Jā. Ar karstu iesmeņa galiņa, bet tad būs bišķiņ plastmasas garša. Jautājums prāliņa, Mārtiņa. Nu šitā te vienmēr cikot var. Jā, prāliņa. Es gan vairāk uz sarkanu vīnu, bet labi. Vai gaļa nepaliek sīksta, ja karstai gaļai uzlēj vēsu aliņu? Nē. Nu, viņu nevajag. Nu, tas ir ugunsdzēšanas aparāts, ko tu izmanto. Tā kā tā. Tā, Arčī, tu esi samarinājis, jā? Tiešām krāsiņas kā Instagramā. Nu, ir. Es esmu, jā, viss samarinājis. Un vēl sēnīt. Tagad, lai man stāv, marinājās pusstunda, es domāju, tas būs tas laiks, jā. Kā man gruzīni draugi teikt, prosta persik. Pārtulkojot latvistu, vienkārši persiks. Bet, zin kā, nu, tad varēja jau izpausties, nevarēja uztaisīt kaut kādu, vai to jogurtu marināt, tu retiķi marināt, šeit man nekā sāls un piper, vai ne? Bet tāpēc vienkārši uztaisīsim tagad visi taisa pesto, jo ir zaļumi. Man lakši šodien man nav, bet es ieteiktu no lakšiem. Es vakardien ieteicu no lakšiem uztaisīt pesto. Nu, es atradu baziliku un man ir bišku rukola, ko es atradu ledusskapī, ko es vēl gribēju pielikt. Lasi neatradu ledusskapī? Lasis šoreiz nebija. No laša pesto, starp citu, nav baigi garšīgais. Bet, nu... No laša? Jā, tu neesi taisies nekad. Man nav bijis tas gods. Varbūt tu varētu paskaidrot, kur bija tieši tas fails? Lūdzam? Kur bija tas fails? Nu, kad kur bija tas fails? Nu, vienādi sakot, pirmām kārtām blenders netika galā. Aha. Otrām kārtām lases nebija pietiekami, nu, viņam nebija tas svaigums, kas zaļumi. Tā. Bet es ņemšu lazdu riekstu, var parasti izmantot ciedu riekstus, bet, nu jā, ņemšu lazdu riekstu, man ir ķiploks. Ķiploks ir garšīgs, bet tā kā es viņu likšu svaigā veidā, tad mēs viņu nepārspīlējam. Ja man būs divas daivas, man liekas, būs pilnīgi pietiekami. Nu, lūk, visu šo te likšu blenderī. Būtiska lieta, ko es gandrīz aizmirsu, es noblenčēšu zaļumus. Kāpēc ko tas es nozīmē? Jā, tas nozīmē, ka es uzlikšu tagad vārīties ūdeni un ātri viņus jeb noblančēšu vai notvaicēšu. Kamēr atšķīs, tad savus kļūdus labo, es jums parādīšu ļuļas recepti, ja? Piedod vecīt. Visā. Roka roku mazgā. Es taisīšu, re, kur man ir malta jēra gaļa. Tikpat labi var izmantot arī īstenībā cūkas gaļu vai lielopu gaļu. Jēras baigi labi, jo jēram ir labs taukums. Tātad, sviests. Tā sanāk trešdaļa paciņa ar sviestu, šeit ir aptuveni kilograms. Uz lēnas salīdzinošu uguntiņas, ļauj man viņš izkūst. Pēc tam tas sviests baigi labi iesūksies iekšā un viņš principā reaģēs ar tiem taukiem, uzcelsies temperatūra un mums būs ļoti, ļoti sulīga lieta. Tā kā vienkārši šis uz lēnas uguntiņas izkūst. Paralēli notiek tādas darbības pētersīles, kāniešanā kinzā, tas ir latviski sveiks koriandrs. Un piparmetru.
Tā, piparmētra, piparmētra, aiziet. Tātad piparmētra, svaigs koriandrs un petersīls. Ar visiem kātiem nāzi turam šādi te, ja, lai varam iedurt kādam, otru roku šādi te. Un lai nevaram sagriezties, šādi te. Nu, Edžim, eta Gruzija ili ne Gruzija, paņuhai? Ir Gruzija? Jā. Ko? Nu, kīnziņu un piparmētra. Bet tā piparmēta šeit ir tiešām nepieciešama, jo viņai ir ļoti asāka smarža. Petersīlim nav tik asa smarža. Tieši tas pats ir svaigam koriandram. Šis te trīs garšaugu salikums īstenībā ir mans mīļākais, un viņš jau te atkārtojās laikam otro reizi. Bet nu viņš ir no šīs receptes, es viņus paņēmis. Šeit ir diezgan smalki jāsaka. Vai var izmantot maltu meža gaļu? Maltu? Jā, jā, jā. Bet tāpēc ir vajadzīgs, tāpēc es saku, o to sviestiņu. Paņemat, redzat, viņš ilgi, es lēnā garā viņu, principā, izkusinu. Ja jums ir mājās, teiksim, malkas plītes, noliekat uz malkas plītes, vai noliekat viņu, ja kurinat grilu, noliekat katliņā uz grilu, lai viņš vienkārši ir izkuss. Mums viņu nevajag uzvārīt. Bet šitie zaļam ir jāsagriež ļoti smalki. Ja es būtu gudrāks un nebūtu blenders aizņemts, es viņus pat blenderī varētu ielikt. Bet es neesmu ne gudrs, ne man ir blenders. Un ko tu tur dari mazais? Nu. Notveicēju. Notveicēju zaļumus. Likšu viņus atdzesēties. Tad kāpēc es to darīju? Tāpēc, lai man atkal nav pārāk sīvs. Un man ir tieši abas lietas no zaļumiem, kas ir diezgan intensīvas, ja mēs viņus nenoblanšējam. Tas ir rukola un baziliks. Nu, lūk, un kad es viņu ielieku augstā ūdnī, lai atdzesētu, saspiežu. Hop, hop. Un likšu šeit. Tā, nākošā lieta, kas man jāliek klāt, tad ir ķiploks un vēl cietas sietas. Man ir parmezāns, var izmantot jebkuru citu, kurš patīk pašiem. Un olīveļa. Tas ir galvenais. Galvenais, lai ir laba olīveļa. Vēl viena būtiska lieta – ančovi. Ja gribas vēl garšīgāk, tad pieliekam klāt ančovus. Bet tā kā mēs paliekam pie tā, ka mums viens šodien ir veģetārs, ja, tad ančovus šodien neliekam. Arči? Jā. Es pieliktu ančovus. Nu, es arī pieliktu. Komentārs. Aiziet. Varēja laša šašliku uztaisīt. Laša šašliku? Varējām, jā. Varbūt kādu citu dienu. Nu, iesakiet ātro veidu. Kā vislabāk? Es droši vien, ka ieteiktu. Varbūt tu arči iesaki, jo man, es jau izdomāju. Tu jau izdomāji. Nu, es ietu vienkārši ceļu citrusi. Citrusi, tātad laims, apelsīns, citrons, viss, noņemam mizes, iespiežam sulu, apgrauzdējam fenkeļa sēklas un ieliekam, citrona zālīti tad pielikt. Liekam vienkārši nostāvēties pusstundu, leduskapī, spraužam uz ietu un cepam. Es domāju, viņš būs jau izēvies sauru. Jūs varat novizualizēt, ja, piemēram, šī ir laša pileja. Ja? Tad jūs viņu negriežat šitā te vai šitā te. Jūs paņemat sagriežat viņu šitā te trīs daļās. Tā kā cūk. Un pēc tam sagriežat šitā te. Un tad uzspraužat uz tiem iesmiem. Viņš viņu nekritīs nost un būs cieti. Un lasi noteikti vajag pirms tam paturēt leduskapī, lai viņš ir augsts, stīvs. Tā, re, kur es parādīšu vienu mazu triku, kā... Ko varbūt jūs nezināt, redz, es gribēju sagriezt ķiploku, ja? Sāku griezt, un man viņš sāk padalīties, man viņš vajadzīgs smalks, jo man vajag ķiploku smalku. Lai viņš būtu smalkāks, uzber diezgan daudz sāli, un šajā brīdī sāk griezt. Un kas notiekās ar rupjo sāli, viņš sāk rīvēties, pat pēc skaņas to var dzirdēt. Un viņam sāk nākt ārā suliņa ātrāk, un man viņš ātrāk sagriezīsies. Un tā es te jaucu tagad viņu kopā jau ar pētersīļiem, piparmētrām. Svaigu koriandu. Nu jau ir gandrīz vai īsta Gruzīnija savā mājā. Ļoti labi smaržo. Un nebaidaties, redzat, šis ir zaļuma apjoms un šis ir gaļas apjoms. Nebaidaties no zaļumiem. Sviests, starp citu, redzat, ir izkusis. Proporcija ir vienkārši... Nu, tā kā
Es nezinu. Nu, mana mamma, nu, viņa teikt, nu, beidz, nu, pa daudz zaļumu. Nu, nē, veči. Nu, nav, galīgi nav, jo tie zaļumi vienkārši noplaks, un jūs viņus nejutīsiet. Jo šī ir tā lieta, nu, viņa nevis nejutīsiet, viņas jutīsiet, bet viņa nebūs tik daudz, kā jums liekas. Tātad, un tur bija kaut kas četras daiviņas ķiplok, ja? Hopā, zaļumi iekšā. Notīram visu galdu. Un pēc tam nākošais etaps. Mēs sākam likt iekšā to gaļu. Nostološu rokas. Notīrīšu galdu. Man bišķī viss aizgāja pa gaisu. Varbūt tu vari pieslēgties, ko tu tur izdari, kamēr es galdu tīru? Jā, skatītāji ir jautājumi vēl pirms Arčīs ieslēdz. Pirms ieslēdz, kā vislabāk grillēt tītara gaļu vai tītara malto gaļu? Kā marinēt? Tas būtu, manuprāt, labi maltā gaļa, tur ir jātaisa kaut kas līdzīgs ļuķkebabam. Tāpat tās garšo maisījums, ja. Bet, ja veselos gabalos, tad arī nu, tāpat kā vistu. Es domāju, ka tas jogurts ir diezgan vajadzīgs, lai izēstu, tā kā iziet cauri šķiedrām. Tu par tītaru tagad runā? Jā. Par tītaru gabaliem, ja? Jā. Jā, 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 noteikti. Tu, tieši tas pats princips. Bet par malto gaļu, es domāju, ka būs atkal ļuļkebab princips. Tikai varbūt tas gaļā, jā. Tikai garšvielas varbūt netika intensīvas. Jā, un noteikti, un ja jūs domājat par tītara malto gaļu, ja? Jā. Tad, nu, tur vajag taukvielu. Ja jā, viņa ir tik īstenībā, liesa, jā. Nu, jums viņa vienkārši būs sausa. Tā kā tur vajag, vai nu tieši tas dzidrinātais viests, vai nu eļa, vai nu taukums no kaut kurienes, citurienes, no kāda cita dzīvnieka. Kaut vai kūpināt speķi, tas, nu... Tagad brīdinājums skatītājiem. Kūpināt šķiņas speķi. Izslēdziet skaņu! Pieslēdzieties tur! Noteikti vajag noblanšēt tos zaļumus, tad jūs dabūsiet gan pareizo krāsu, vai ne? Mm-hmm. Jā, nu šoreiz man bija vairāk rieksta nekā zaļuma. Trūks vēl sāls, bet garš jau ir labāk. Bet kāpēc es vairāk rieksta? Tāpēc, ka es gribēju viņu tiešām biezāku. Ja mēs, lai varam smuki uzsmērēt pāri, tātad mūsu ceptiem dārziņiem. Un jā, nu labi vienkārši tā mērce nekrīt nost uzreiz. Jā. Pieliku vēl nedaudz soju, jo trūkst sāles, var likt arī sāli, nav obligāti soja. Un tev bija kaut kur citrons, vai ne? Jeb tu jau viņas abas izpiedi? Es izpiedu leduskapī ir vecīt. Paldies. Apakšā, jā, tur rekur man ir atkal ļuļka. Tagad man ir ļoti svarīgi tai ļuļkai samīcīt viņu vairāk, kā jūs domājat. Vienkārši nodarbojoties ar masāžu. Kārtīgi masējiet šādi te, un tagad man ir tas dzidrinātais sviests. Varēs pieliet? Citronu? Nē, sviestiņu. Jā, visu nē, ielaimam bišķīt, apmēram pusīt. Mm-hmm. Jā. Un šitā man būs tā taukviela. Redzat, cik viņš man smuki saiet visus kopā. Vēl viena ļoti svarīgas moments pašlaik ir. Pieliet mazliet ūdeni, jo jums vajag uztaisīt konsistenci, principā cietu konsistenci, bet viņai jābūt ir sulīgai. Un gaļā, kā mēs zinām, un arī cilvēka gaļā ir ļoti, o, maledietis, kak mala saļonī agurietis. Vajag piešaut bišķiņu ūdeni, jo gaļā ir ļoti daudz ūdens, un mēs vienkārši ar to ūdeni viņu padaram viendabīgi. Ja redzat, viņa palika balta. Tas ir no tā ūdens tauka vienkārši parādījās. Un tas ir, jā, augsts ūdens, un jūs redzat, viņa izskatās šādu te, vēl mazlietiņu. Un es jums nevaru pateikt tagad tieši, cik grami ūdens ir jālēk. Vienkārši tas ir tā kā jājūt, un tas sviests tieši tāpat, jo gaļa mēdz būt dažāda. Nākošais darbs, kas jādara, tā, liksim šeit, ir arhitektonika. Tātad paņemam vienu masu, kārtīgi maisam. Varat izdomāt savu ritmu mierīgi. Viņi ir jāizdauz tā. Pēc tam, ja, hopā. Iesmas vidu iekšā, spiežam.
Sapratāt ideju? Vēlreiz nomasējam, tā, lai mums tā gaļa ir visur vienāda, visur vienmērīga. Un atkal ņemam šitā te ar tiem pirkstiem. Hopā. Tagad pēdējais moments. Ūdens, rokām ir ūdens virsū. Un visu to, jūs redzat, ir tāds plāksnītis, tā kā tāda mati, jā. Tā gaļā. Ar to ūdeni uztaisam viņu vienmērīgi, lai mums viņš tā kā noglazējās ar to ūdeni. Ideāla ļuļka. Tagad tikai ledus skapī jāieliek, bišķiņ jādzesē. Un pēc tam uz oglēm. Un cik ilgi jācep? Jācep, principā, kamēr viņi nodzeltējās, jo tā ir jērgaļa. Viņu var ēst arī jēlu pēc idejas, un iekšpusē jābūt rozīgs. Kāpēc ir svarīgi izmantot metāla iesmas? Jo metāla iesmas uzkarst gan šeit, un temperatūra no iekšpuses arī viņu silda. Kokam tas tā nav. Tā kā vienkārši, kamēr viņš jums izskatās Instagramable. Tā, šito mēs liekam šeit, un es uztaisīšu vēl vienu. Un tūlīt jau mēs viņus arī varēsim fočēt. Visas receptes, kur mums fotogrāfs jau kaujas gatavībā, visas receptes būs Rimī mājaslapā jau rītdien, tā kā mierīgi uz nedēļas nogali. Ģimenes lokā. Šašliks ģimenes lokā, es domāju. Cerams, kad aleluja, Dievs būs devis labu laiku. Tā kā man liekas, kad ir īstais laiks šašlikiem, tāpēc mēs arī paņēmām un uztaisījām daudz un dažādas tās šašlika variācijas. Tā, atkal, ja? Izmīcīju to gaļu. Iesmas nevis šādi, bet šādi, hopā iekšā. Apmēram pa viduc vairāk uz lejas pusi, spiežam uz leju, spiežam uz augšu, vienmērīgi sadalam. No sākuma redzat ar visu roku, un pēc tam, lai pielīdzinātu, tad ar šiem te diviem pirkstiem. Jūs sapratāt? Jūs redzat vispār? Es nevaru saprast, vai viņi redz. Redz, ja? Nu jā. Ideāli redz, malači, forši. Un šitā te saliekam. Hopā. Pēc tam atceraties, ja viņš paliek tāds matēts, lai viņš mums būtu sulīgs un viendabīgs no ārpuses, mazlietiņi saslapina roku, lai mums viņš aiziet tā. Un nekādā gadījumā nekur nebūtu resnais cilvēks un tievais cilvēks. Visur vienādi. Pilnīgi vienādi. Pilnīgs sociālisms. Ja? Tie arī ir tie paņēmieni, lai viņš nekristu nost? Tas ir paņēmiens, lai nekristu nost, un ja jums liekas, ka jums viņš varbūt ir, zin kā, nu bišķiņ pa tā masa ir pa šķidru, ledus skapis. Ja gribas uzreiz cept, noteikti jums ir saldētava. Iemetiet saldētavā uz 5-10 minūtēm, viņš uzreiz sastings. Hopā, viss. Varam fotografēt. Es atvainojos, tur rokas bišķiņ netīras bija. Var uzlikt, ka kinzupā ložim, davai. O! O! Mārtiņ, jā. Tavs viedoklis par Paulus Freimanas pavārgrāmatu. Es nezinu, kas ir Paulus Freimana. Piedodiet. Tu zini? Dzirdējis esmu. Dzirdējis esmu. Jā. Tu zināči, kas ir Paul Freimana? Nē, tiemžēl neesmu. Nu, tad es ļoti atvainojos par savu nekompetenci, debilismu un vecumu. Tēmu slēdzam. Es tiešām. Dažiem, kad nu, ja pavārgrāmata ir iznākusi, nu šeit jau kā laba. Nu, tas tu? Jums patiks. Darbinot blenderi, skaņa esot īstenībā normāla, jūs no varat dzirdēt. Jo mums ir skaņu režisors, rekur parādiet skaņu režisoru. Nerādiet, nerādiet. Tas ir konfidenciāls. Tā, šito te var mierīgi ielikt ledusskapī, un viņu var izmantot arī nākošajā dienā uztaisīt koftas kotletes ar tomātu mērci firmā. Tā, mums ir vēl 18 minūtes, atgādināsim skatītājiem, ka mums šodien arī notiek konkurss. Wow. Un konkursa jautājums ir, ar ko atšķiras? Padomju šašliks no grūzījuma šašlika, un tā ir šķidra viela. Jā. Konkursā var piedalīties tie, kuri šēro tiešraides linku un ieraksta atbildi komentārā un, protams, piespiež laika. Dāvanā. Var arī nepiedalīties konkursā. Vienkārši skatīties. Vienkārši neko nedarīt. Var arī pārslēgt mierīgi. Šī nav piespiesta lieta. Vienkārši mēs gribam to tiešraidi, jums svarīgi reitingi. Mēs dzīvojam kapitālismā, un man ir cimdi. Tātad šis ir atkal, tas bija tas padomju šašliks, ja? Hopā. Šeit man ir tie visi šķiņķi, varētu teikt, grieķu vidusjūras gaumē. Raudene, citrona eļļa, citrona sula, var arī olīvei likt, violētie sīpoli un jogurts.
šajā gadījumā grieķu jogurts. Un tas viss mums ir jāsairdina tagad. Jāsamasē vienmērīgi, lai visas šīs vielas, kas mums šeit ir saliktas, vienkārši samarinējās. Un šis šašliks ir jāatstāj uz diennakti. Savukārt padomu šašliks labāk arī, ja viņš ir, teiksim, nu, ej, jūs zinat, ka draugi brauks, kur jums nebrauks, ja jums ir jāpaliek mājās. Ja jūs zinat, ka jūs gribat cept to šašliku, labāk to izdarīt iepriekšējā vakarā, salikt jau uz iesmiem, tad lēnā garā no rīta iekurināt ugunskuru, iekurināt grilu, izdzert kafiju, tad viss ir izdedzis. Smukas oglas un lēnā garā uzcept, vienkārši meditējot, vienkārši neko nedarot, līferējot pa māju. Perfekti, Arči, kā tev šķiet? Pasmaržos šito, jo pagaršo, jā? Pagaršos, jā. Ja tev šitas te negaršo, es šis sev izaudzēšu uz. Šis man ļoti garšo, ne? Labi, man negaršo, pilnīgi garam. Bet okay, man ļoti, ļoti patīk, nu man kādreiz nepatika viss tas šašliks. Viņš likās, nu tāds nekāds, tāpēc ka vienmēr viņš bija sauss, apdedzis, ja. Nu nebija tas princips izmantots ar citrusu, ja, ar skābi, ar jogurtu, ja. Nu, un šitā ir tā marināta, kas, nu, jā. Mainīs visas domas. Paklau, mums taču ir jāizstāst, ka mums rīt nav brīvdiena, kā visiem Aha. citiem rīt ir īpašais raidījums mums. Kas rīt būs? Nu, izstāst, tu taču arī māki runāt. Ko jūs gatavosiet? Ko mēs gatavosim? Rīt īpašajā raidījumā. Rīt īpašajā raidījumā visi vārīs mājās olas, pareizi? Vai vismaz gatavosies olu vārīšanai? Gatavosies olu vārīšanai. Nu, katrā ziņā būs olu spriedze. Jā. Un olas, nu, būs tā kā daudz. Tad mēs rītdien taisīsim nekrāsotas olas, bet mēs taisīsim visas olu ēdienus, kādus vien mēs zinām. Sākot no olu kūteņiem, benediktu olām. Kā uztaisīt omleti, lai jums viņa būtu labāka nekā jūs viņu parasti taisat, kādas ir temperatūras un kā pareizi uztaisīt vēršats, var cikot, mēs čakarēsimies ap olām tā, ka maz neliekās. Maz atkāp uz vakardienu, tie, kas vakar skatījās. Atcerieties, es taisīju no datelēm un šokolādes snikeru, ja? Un griķu popkornu taisījām. Varēģi viņu paņemt tūplānumu? Renārs paņems. Renārs paņems. Es paņemšu vienkārši, viņš ir ledusskapī nostāvējies, tas snikers, es vienkārši paņemšu un uzgriezīšu, lai jūs redzat, cik viņš ir ideāls. Un tad viņš vakardien man bija ar vēl siltu to šokolādu, mēs nevarējām parādīt, bet tagad viņš, nu, ideāls batoniņš, ko var paņemt līdzi arī. Jā, es varu apliecināt, es jau pagaršoju. Mērku var paņemt vēl. Baigi labi. Paņemt vēl. Paldies. Tā, un es tēt sākšu jau vērt virsū to visu šašliku uz tiem iesmiem, jo, kā es minēju, vislabākais būtu viņu noturēt diennakti, bet mums nav ne laiks, ne vaļas. Tā kā mēs uzmērsim tagad, lai jūs redzētu, kā tas jādara. Un tā ideja ir tāda, ka tur ir ļoti svarīga tehnika, kā to vērt, jo tas ir viss šķiņķis ar kaulu. Un tur ir jāsataustu kauls pirmām kārtām. Un ko tu tur dari, pirmēr es cimis vēl? Mazāk. Nu, ko? Man arī pilna muta ar to snikeru. Nē, viss forši. Es, kamēr tu tur taisīji tavu burvīgo vistu, es sagriezu mūsu lielopu. Viņi sagriez tādos gabalos. Arī centos atstāt, lai ir taukums, ja, un vienā vietā man bija tikai tauks. Ja, tad es viņu sagriezu mazos gabaliņos ar domu, ka es viņu pielikšu klāt. Jo es viņu uz iesmiem likšu tā, gariniski, ja, lai viņš forši arī apcepās, kukas līdzīgi tad ļuļkai, ja. Un nelikšu sālu, nelikšu piparus, vienkārši kā parasti mēs to varbūt darītu, bet rekur, man ir tāds garšvielu maisījums, ko es iesmērēšu un arī atstāšu iemarinēties. Nu, tur man ir daudz lietas, man ir trīs veidi pipari, tas ir melnais pipars, man ir sarkanais pipars, man ir sečonas pipars, jā, aromātiskais. Man ir kaltēts ķiploks, ko es arī piestāju iemaisīju. Pielikt nedaudz klāt graudu sineps, ja, ar visiem graudiņiem kūpināt papriku, tā man vienkārši garšo. Un tā kā man nebija sīpola pulvets, kas būtu labāk, tad es vienkārši rekord pielikšu nedaudz klāt sviestu, kur man stāv sīpola, tos arī to sviestu saglabāšu, izmantošu kaut kur pēc tam nākotnē.
Nu, lūk, un soja, kas ir sāļumam, bišku asumam, man ir čilī pārslas. Nu, tādas lietas, kas jums arī noteikti mājās varētu būt sakarājušās, ja arī nav tie rozā pipari, tad tos arī noteikti var nopirkt. Un reka, man saldumam ir medus. Ja? Var likt cukuru, bet man, protams, tas medus vairāk. Nu, lūk, un es visu tagad esmu uztaisījis tādā foršā tādā marinādē. Faktiski, ko es darīšu, tuviņās vilkšu cimdus rokā un vienkārši iesmērēšu visu šo gaļu no visām pusēm. Jā, būtiska lieta, ja man arī stāvēja visu šo laiku gaļu ārā. Un, nu jā, man viņa ir diezgan sāka jukt ārā, tad, kad es viņu griezu, kas ir ļoti būtiski. Ņemam no leduskāpja ārā tikai tad, kad griežam. Nu, tā kā es gribēju, lai jūs redzat, kas mums te būs, jā, tad man viņa dabūja pastāvēt. Nu, tas arī ir viss, un tad faktiski cepās. Šo te, nu, lielo piesatka no gaļu, viņu nav arī obligāti jāizcep līdz galam. Jā, grauzīgs pat labāk. Nu, tieši tā, jo tā marināde, viņa izēdi, nu, viņa tā kā viņa mīkstinās arī ar visu to. Tur ir gan soja, gan nu, sāls, gan arī... Un labums tas, ka nu, viņa tur... apkārt būs garšvielas un iekšpusības būs īsta lielopu gaļa, kas ir garšīga. Tā, tad ko man darīt ar to vistas šķiņķīšiem? Šeit ir mazs kauliņš, ja? Šitien ir kauliņš. Un šitien man ir tā visas tas šķiņķītis, ja? Es viņu neņem nost. Es pie tā kauliņa lieku to iesmu, tāpēc, kā es minēju, iesms ir no metāla un viņš uzkarsīs, izvelku cauri, pēc tam labā uzlieku virspusītē viņu, un pēc tam man ir āda, ādu aptinu riņķī un uzmaucu vēlreiz ādu. Atstāju to kauliņu, ja? Es kauliņu atstāju iekšā, jo kauliņš būs garšīgs, un šitas ir tas šašliks, kas ir jācep lēni. Bet es kauliņu varēs paņemt to pēc tam, vai ne? Un... Jā, tieši tā. Tas jau padara visu foršāk. Es vēl rekur, lai var nofočēt, paņemšu smuki, uzliku šitos jogurta sīpoles pa virsu. Un viņš, treknis, laiknis, superīgs. Gatavs? Aiziet, fotogrāfs, savācam. Diezgan ātri mēs tās šašliku recepti šodien ražojam. Cik mums vēl ir laiks palicis, ja mums bija stunda iedalīt? 10 minūtes vēl. 10 minūtes, nu tā. Mārtiņa skatītājai viedoklis par vistu un tās cepšanu. Esot ērtāk uz restēm. Jā, uz restēm viss ir ērtāk. Protams, uz restēm viss un aiz restēm arī viss ir ērtāk, tikai tas ir ļoti grūti. Nē, šī te tiešām būs labāka ne uz restēm, tas ir pilnīgi noteikti. Paldies, Arčī, par supo. Jo, vienkārši pirmkārt tur bija tā vista sāda, kas forši apgrauzdies, bet tajā pašā mirklī ļaus iekšā vistai vairāk izsautēties nekā pārcepties. Plus vēl arī tas, ka mēs viņu tā izklājam, ja tad viņa ir, nu, faktiski viņa ir plāna. Un viņa ātri vien paliek sausa. Tā kā lēnāk, jā, tas ir labāk. Tieši jautājums ātrais, viens skatītājs jums abiem atvainojas, ka tikko ir tikai pieslēdzies. Jā, kas, mēs piedodam. Kas jādara, lai sašliks būtu sulīgs un mīksts? Es tev parādīšu. Tagad tieši tev, kā viņa sauc? Arvīds. Arvīds, čau. Tā tad, Arvīds, skaties. Es uztaisīšu gruzīnu šašliku, kur vispār liekas cilvēkam, kad gaļa vienmēr ir jāmarinē, ko es arī uztaisīšu šeit par padomu šašliku. No tieši tās pašas cūgais kaklu karbonāts. Bet šeit ir galvenais arhitektūra. Galvenais ir pareizi sagriezt pirms tam. Tā tad, cūgais kaklu karbonātu nogriežam taisnā diagonālā un pēc tam pārgriežam vēl uz pusi. Pēc tam man ir divas šādas te strēmeles. Šīs strēmeles es griežu atkal kubos, ja? Šādos te kubos. Sagriežam. Un pats svarīgākais, lai šašliks būtu mīksts, ja? Tāds bija jautājums. Pareizi? Ir sagriezt pareizi. Un pats svarīgākais. Ir tagad, kad jūs spraužat uz iesmu, nestresot, nomierināties un sataustīt katru gabalu. Tātad, man ir gabals, redzat, šeit man ir, es varu aprakstīt katru, redzat, šeit ir lielāka gaļa, šeit ir liesums, šeit man ir višķiņa tāda tā kā plēva un višķiņa taukums. Kā būtu pareizi darīt? Aplocīt riņķi, uzspraust virsū un uzspraust virsū tā, lai viņš iziet cauri tam visam. Un lai man viņš būtu taisnis kā kups, ja? Tad, kad man nāks uguns no visurienes šajā gadījumā. Man šitien būs, viņš man apžūs, tad es viņu pagriezīšu šādi te, taukums sāks tecēt, viņš man tecēs iekšā, tecēs uz viduc, apgriezīšu šeit jau viņš man būs tecējis un ietecēs pavisam iekšā. Vienmēr cikot arhitektoniski, lai tu domā par to, kā visu laiku tādi novad ūdeņi ar taukiem, kā viņi pārieto. Šeit es redzu, šeit man ir tikai mazliet taukuma,
Un man ir svarīgi, lai viņš man būtu tajā kuba veidā, lai temperatūra atkal būtu vienmērīga visās daļās, ja? Tāpēc ir svarīgi sagriezt vienādus tos kubikus. Rekuši, redz, te ir tā. Vēl ļoti svarīga lieta. Vienmēr visos Instagramos gaļu liek ar atstarpi. Nē. Tev vajag, lai temperatūra ir visur vienāda. Tāpēc tu viņu vienmēr saspied kopā. Tad cepot, pēc tam ļoti svarīga vēl viena metode, tā ka jūs gaļu ņemat nost no šašlika, kur arī var rasties laži. Jūs ņemat nost, jūs ņemat ar nazi un jūs darat šādi. Viņš pārgriežās uz pusi, un tā ka jums viņš ir izcepies, lai jūs redzat, ka viņš ir tiešām izcepies, lai visi sūli saietu kārtībā un viss ir čotka, kā saka. Labi, es tiecu sačkrēbišķi gan gaisgabalu, bet tas tā. Labi, es parādīšu, kā es taisu gruzīnu šašliku. Gruzīni nemarinē autentiski neko ar etiķi. Tāpēc, kas notiek ar viņiem? Viņi paņem uzkurinās šajā brīdī oglus. Parasti tie ir viskaut kādi zari, bet pašās beigās viņi vienmēr, kā mēs labi zinām, Gruzijā aug daudz vīnogas, uzdzen augšā temperatūru un aromātu ar vīnogu, vecajiem vīnogulājiem. Ja tā viņiem kā malka, kā mums augšņi. Redzat, cik es vienmērīgi viņu teicu sagriezu, un viņš ir vienmērīgs, ja? No visām pusēm. Taukums viss ir vienmērīgi. Šitas te, nekas netiek marināts, šitāds te pa taisno iet uz uguni. Un tad man ir šī brīnišķīgā pudele ar 20% sālsūdeni. Iekšā ir rozmarīns, timijāns, jebkāda garšauga, kas jums ir, daudz ķiploka. Un ar to tu vienkārši viņu rasini, šitāte rasinot un cepjot, vienmērīgi rasinot, tev veidojas rādus kristāli, ūdens notek lejā, ātri izžūst, principā šašliks ieiet pirtī, un viņam veidojas virsū garšaugu garoza. Pēc tam, kad viņš ir izcepies, jūs viņu noņemat nost, un jūs viņu noņemat nost, un iegriežat iekšā svaigi sagrieztos sīpolos. Mazliet varat pielikt to pašu padomu laika etiķītu, ko gan Gruzīna nedara, un pielikt klāt svaigi spiestu granātābolu sulu. Granātābola dārgi, tagad nav prātīgi tērēt. Tāpēc var nopirkt granātābolu sulu noreducētu, novārītu, vai arī granātābolu sulu, kas ir tāda, šitāda granātābolu sulu normālā. Tur ir dažādi veidi tās granātābolu sulas, viņi tur mēdz, kā lai saka, čakarēties, ir tās, kas ir ķimiskās, un ir arī tās, kas ir dabiskās un vienkārši pasterizētas, tāpat kā ābolu sulas. Tā kā tā ir tāda ātrā gruzīnu recepte, kura tiešām ir ļoti labi strādā, un cilvēkiem, kas ēd šašliku un kuri mīl šašliku, šis ir tā kā must. Šis ir klasiskais à la sovietique, kas ir pavisam cita spēle. Šis ir vidusjūras variants, tas ir gruzīnu variants, varētu teikt, mazliet manā adaptācijā, jo man patīk tā tehnika, kā es viņu taisu. Un arčijam ir principā ļoti normāls kontinentāls lielopgaļas šašliks, kur tiem, kam garšo steiks, bet tomēr gribas uzcept kaut ko uz iesmu un šašliku. Un šis ir vegetāriešiem un tiem, kam ir svarīgs dārzeņus. Nopučēt. Vēl kam ir, kas ļoti mīl dārzeņus. Piedod, es vēl atbildēšu, ko pasniegt pie šašlika. Visus zaļumus, kas jums ir, sagrieziet ar ļoti daudz tomātiem un gurķiem kopā, pielieciet to pašu etiķi, citronu, sulu un vienkārši tad, kad jūs viņu esat sacapuši, sajauciet kopā. Bērni arī ēdīs ļoti daudz zaļumus un tomātus kopā ar to gaļu. Nevajag taisīt speciāli grilētus dārzeņus, speciāli kaut ko tur. Mērķis vislabākais – jogurts vai skābais krējums. Sliktākajā gadījumā, ja jau tik tālu esam nodzīvojušies, lietojiet savu kečupu. Un kaņiešana – adžiku nadat uži! Tātad jautājumi un atbildes. Jā. Cik daudz gaļas aptuveni rēģināt uz cilvēku? Cilvēku, ja ir normāls cilvēks, cik tu rēķināt? Es parasti rēķinu, tātad pirmā kārtā. Ir dažādi cilvēki. Viens no mainīgajiem ir, cik reizes jūs plānojat ēst, vai cik ilgi jūs plānojat apmeklēt šo galdu. Ja? Otra lieta, cik daudz jūs laikam arī to alu vai kādus citus stipras dzēriens lietosiet. Tas kas arī maina apetīti. Laiku jā. Un ēdamību. Jā, nu lūk. Bet faktiski, ja tā ir vienkārši iziesim. Pabaldīsim pirmo saulīti, ja, divas stundas pasēdēsim, uzgrilēsim principā, gaļu. Principā vienu ēdienu reizi. Vienu ēdienu reizi, tad es reitinātu visu kopējo gaļu uz katru cilvēku 250 grami. Tātad, ja mēs taisam trīs veidi gaļas, tas ir maksimums ar uzviju pa 100 gramiem uz cilvēku un paliks vēl pāri.
Nu, es laukos reiķinu pus kilogramu. Nu jā, bet, bet man ir cita, nu man ir tāda, nu, nu kad, lauku cilvēks. Tāda, nu normāli, ja. Tā kā, nu tas ir rīdziniekiem varētu teikt ir 200, ja. Normāliem džekiem ir pus, nu 500, ja. Bet bet jautājums ir, tā kā tu teici, ja, jautājums ir atkarīgs no tā, viss ir atkarīgs no tā, cik garš ir process. Cik garš ir process, bet arī, jā, ko mēs liekam klāt, ja paliek pāri. Ko darīt, ja paliek pāri? Jā. Ļoti labi. Tāpēc saku sajauc viņus kopā ar tiem salātiem. Nu, tur zaļumus, tomātus, olīveļu, citrons, etiķītes. Kopā ar jau saceptošo šašliku. Viņš stāv uz galda jau sacepts kādu. Ņem un krāmē. Mierīgi paņem ar pirkstu vai ar dakšu, pataisno no bļodas, jo visi jūs esat vienā karantīnā šoreiz. Un pēc tam, kad viss ir beidzies, balli ir beigusies, trauki ir nomazgāti, ieliekat ledusskapī pa nakti. Nevis tajā naktī, jo tad negribēsies. Nākošajā naktī uz naksniņām. Amazing. Vai gaļas kvalitāte ir nozīme labam šašlikam? Pilnīgi noteikti. Pilnīgi noteikti, jā. Galvenais, lai tā gaļa ir. Nu jā, šajā gadījumā gaļas kvalitāte, protams, ir nozīme. Bet vissvarīgākā lieta laikam ir tiem izgriezumiem, kurus jūs lietojat. Tā kā, jā, nu, tāds pāraugušas dzīvnieks šašlikā, nu, tad jūs varat taisīt à la sovietique, nu, kur viņš ir izēdies, caurēdies, pārēdies, bet jūs taisat, teiksim, gruzīnu variantā, nu, noteikti tā ir katla karbonāde, nu, no izgriezumiem. Savukārt, šādā te lielopu variantā, nu, tas arī tā ir muguras daļa, respektīvi tie muskuļi dzīvniekam, kas ir vismazāk noslogotie. Nu, dārzeņiem, laikam, kā jūs minējāt, galvenais sagriešana. Galvenais sagriešana. Cik domā daudz. Domā līdzi, jā. Kā tu griezīs, lai nekas nesadarmotu. Cik ilgi tādu dārziņu iespēju jācep? Manuprāt, tās ir minūtes 10. 10 līdz 15. Ak, jā. Visu laiku grūzīt. Aktīvi grūzīt, jā. Bet īstenībā šašliku visu laiku vajag uzkurināt. Es saku, no sākuma ir ogles, pēc tam ir sarkanās ogles, pēc tam ir baltās ogles, kas tā kā pelna pārklājās pāri. Un tajā brīdī ir jāliek virsū. Tā kā tā, nu tas viss šitas ļuļka, teiksim, ir tāpat 10 līdz 15, tikpat cik dārziņi. Mm-hmm. Šitas ir 20-25, mm-hmm. Šitas te ir 10-15. Nu, ja mēs viņu vēlamies, jā, ja viņš, rozīgi, ja tu gribi, lai viņš ir rozīgs, nu nevis tā kā. Bet viņu arī var 20 minūtes cept. Jā, ja gribas vēl, tā marināde, uz nakti atstājot, viņu ļoti labi ievīsies, tā marināde arī neļaus tik ļoti pārcept. Bet atceramies, liekam taukumu. Es domāju, tā vista un arī cūgaļa ar šo marinādi, arī tas ekstra 5 minūtes, ja aizmirsīsies, nu marinādes dēļ, viņš nebūs pārcepts. Galvenais cepot šašliku ir tā, kad tajā brīdī, kad tu cep, nu tas kā es daru. Es reāli izprotu to uguni, pamainu, nu tā, apsēžos, man vienmēr bliņķīts blakus. Pavēdinu, man ir blakus šitas te, man ir blakus sarkanvīna pudele vai aliņš. Tam šķidrumiņš, tur oglīti pamaisu un visu laiku grozu, lai viņš visu laiku, lai nevienā brīdī nekur nekas nav melns. Lai viss ir tā kā... Nevelti tiek iecelt šašliku cepējs, ja? Jā, nu vienmēr viens šašliku cepējs. Un vēl es ieteiktu tiem, kas necep šašliku, neiet tajā brīdī neiet klāt un nestāstot savus stulbās anekdotus, jo viņus tāpat var izstāstīt pēc tam un pēc tam var pateikt komplementos tam, kurš cepa, jo tā ir ļoti tāds koncentrēšanās brīdis, viņš nav garš. Labi, viss, ja, mēs beidzam? Jā, mēs pareizā atbildē. Pareizā atbildē ir? Jautājums. Jā, jā, jā. Tiem, kuriem nav iespēja dārzā izcept, ko tiem darīt? Balkons? Nē, to var izdarīt uz pārnes. Uz pārnes? Uz balkonu, tas ir nelegāli. Uz pārnes ātri apcept, lai apraujās garšvielas, un tad var ielikt krāsnī īstenībā. Ja mēs vēl uztaisam bišku to laiku krāsnī, tas pat vēl vairāk uz... Jā, jā, vai arī ir tādas pārnes, kuras sauc grilpannām. Tā kā jūs pat varat ar tādu mentālu apziņu, ka jūs grilējat, ja? Bet, nu tā vienalga, tas ir viltojums. Tā kā, nu vienkārši, kas sēžam mājās, taisam ēst, ja ir dārziņš, super, capat šašliku. Ja nav dārziņa, capat uz pārniņas. Nu, skaidrs, ka nākam pavasaris viss būs labi un varēsim cept. Normāli. Konkurs. Konkurs. Noslēdzam konkursu šīs dienas. Ar ko atšķiras gruzīnu šašliks no padomju šašlika? Tā ir etiķa esens, jeb galda etiķis. Gruzijā šo etiķi šašlikam nevienu reizi neredzēju, ka izmanto. Varbūt kādā viesnīcā, kur apmetās ļoti daudz padomju vai postpadomju pilsoņi, to dara, bet kalnos un normālās ārstuvēs tas tā nav. Tātad konkursu uzvarētāju paziņosim rīt, un rīt būs mūsu īpašā
Tiešraide, viss, kas saistīts ar olām. Mums būs ola ēdieni. Jā. Tās olas, kas jums atrodas mājā, ko ar viņām darīt vēl kā krāsot? Mums arī olas mēs nekām nevar būt nokrāsot. Nē, nu jā, mēs iemarinēsim olas arī. Mm-hmm. Mēs visu kaut ko darīsim ar olām. Nu tad čau. Nu tad čau, viss čau. Jā. A, tā. Nu ko, Arči? No. Viss beidzās, jā. Tā, man kafija, pusgrūzi. Я тебе розмарин надежу. Хорошо, мой друг? Да, розмаринчикс. Там, я. Не, не. Меня вообще-то оставил сбер. Вот будет. О, петик. Петик. Шито побегать, я? Не, шито, а шито я смогу побегать, но мне, как ты шито варат нофачать? И сил, но не знаю, шия, травка, смутый бус. А, давай. Bet viņš tāpat tas ūdens būs tāds, nu, kāds viņš būs tāds, viņš būs. Kaķīt, izlēst, tā vietas. Labi. Tev var palūt vēl vienu tādu?